Grozījumus Saeimā iesniedz Nacionālās apvienības deputāti. Pamatojot grozījumu nepieciešamību frakcijas, deputāts Aleksandrs Kirštains norādīja, ka joprojām daudzviet karavīru kapos redzam pieminekļi ar agresīvu karavīru, kas vicina automātu. Vai latviešu tautas tradīcijās kapos iet ar ieročiem? Vai tā ir kultūras pazīme, vai tā ir tomēr atšķirīgas civilizācijas pazīme? Vai šī gadījumā tomēr nebūtu normāli šādas militāros okupantu armijas simbolus aizvietot ar normālām piemiņas plāksnēm, kā tas jau ir? Dažos citos karavīru kapos. Nacionāla apvienība norāda, ka priekšlikuma būtība ir sakārtot kapus un arī pārabedīt tos kritušos, kuri apglabāti ārpus kapsētām. Pret priekšlikumu iestājās partija Latvija pirmajā vietā, uzsverot, ka neatbalsta ķeršanos pie mirušajiem. Es aicinu tomēr neatbalstīt iniciatīvu, kas arī paredz to, ka kapu vietas kaut kur ir jāpārvieto. Tas izraisīs ļoti sliktas sekas, un vai tiešām mēs kā kristīga nācija kopumā gribam ķerties mirušajiem. Nacionālās apvienības ieskatā pieminekļi nereti tiek izmantot, lai slavinātu karu un kara noziegumus. Padomju ideoloģijas objekti, kuru kopskaits mērāms vairākos simtos, nav iekļauti Latvijas valsts aizsargājumu un kultūras pieminekļu sarakstā un nav tikuši atzīti kā saglabājama vērtība. Andar Līcītīvans Milaus, Latvijas televīzija.